Nu jau Rīgas panorāmā iezīmējas vairākas augstceltnes. Pirmajā acu uzmetienā nepateiksit, par kuru ir runa. Šoreiz par topošo preses namu. 55. Celtniecības pārvaldes vīri vienā maiņā iebetonē 27 kubikmetrus. Celtnieki ikdienas pakāpjas augstāk par 2-2,5 metriem. Vēl ir ko kāpt, lai sasniegtu 75 metru atzīmi. Tas ir 22. Stāvu. Arvien augstāk. Šos vārdus Jāņa Gintauta kompleksā brigāde var attiecināt ne tikai uz sava darba vietu, bet arī uz tempu un kvalitāti. Šis nams mirdzēs pavisam citās ugunīs, kad šeit darbosies republikānisko laikrakstu, žurnālu redakcijas un tipogrāfija.